Labrīt, jā, dodoties tās ikdienas gaitās uz ceļa, jābūt uzmanīgiem. Bieži vien var pamanīt nu, kādu lapsu, kādu ezi, kādu zaķi, bet te Liepājas pludmalē izrādās jau ilgāku laiku var manīt lapsas, kas rotaļājas smiltīs. Un, nu, te pat var redzēt, ka nebaidās nemaz arī no cilvēkiem, jo turpat netālu ir gājēju taciņa un tā tad ļoti labi jūtās nevis savā ierastajā vidē mežā, bet pilsētu vidē. Un jāteic, jā, ka lapsas biežāk ir tādas aktīvākas nakts un arī rīta stundās, bet šeit, jā, ir izņēmums Liepājā, tātad lapsām patīk arī pludmale un patīk arī parādīties cilvēkiem dienas gaišajā. Jā, arī viņām visi tie festivāli un trokšņi, rošana bioloģisko pulksteni ir nobīdījušas. Bet es domāju, ka labi vien ir šādi no gabala ar piezūmēšanu filmēt, neiet klāt, nemīļot, neaiztikt un nebarot. Un... Jā, pilnīgi noteikti, jo jebkurā gadījumā tas ir meža dzīvnieks, tas var uzbrukt, ir jābūt uzmanīgiem, lai cik arī varbūt šajā video skatoties šķiet laiski kā kaķīši rotaļājas un spēlējas, tas ir meža dzīvnieks un jābūt ir uzmanīgiem. Par laikapstākļiem, tad šorīt valsts lielākajā daļā ir neliels mākoņu daudzums, rīta agrumā bija sabiezējusi migla, šobrīd neliela dūma, ka vēl saglabājas valsts centrālajā daļā un arī dažviet Latgalē. Bet rīts ir silts, valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra no 11 līdz 15 piekrastē dažviet līdz 16 grādiem. Dienā starp mākoņiem uzspīdēs saule, dienas otrajā pusē galvenokārt pēcpusdienā un vakar pusē lielāki gubu mākoņi, Kurzemē var atnest lietu, tāpat iespējams arī pērkona negaiss. Kopumā dienā valdošais būs lēns vējš, bet negaisa laikā tas pastiprināsies. Un dienā gaisa temperatūra Kurzemē un arī citviet gan centrālajā daļā, gan arī valsts austrumos paaugstināsies līdz 21-24 grādiem, dažviet Zemgalē līdz 26. Rīgā rīts ir saulēns un arī dienā nokrišņi nav gaidāmi un ar mākoņiem uzspīdēs saule. Dienā 24-25 grādus silts laiks.